gada laiks tev patīk? Kurš gada laiks man patīk? Man, protams, patīk vasara. Vasarā visvairāk atpūtas, visvairāk saules, visvairāk svaigas ogas, visvairāk piedzīvojumi kaut kur dabā vai koncerti estrādēs un pasākumi brīvā dabā. Tas svaigais gaiss un viss tas dzīvīgums, tas laikam ir tas, kas visvairāk iedod kaut kādu enerģiju un ar to mēs dzīvojam līdz nākamajai vasarai. Vai tu tici, ka citplanētieši eksistē? Es nezinu, vai tieši citplanētieši šodien pats laikam pēc citplanētieši bišķiņ izskatos ar tādu NLO cepuru uz galvas, bet es ticu, ka ir kaut kādi vēl citi spēki. Es ticu, ka nu, tad, kad notiek tāda dabas procesa, ka mēs aizmiegam ļoti ciešā miegā un vairs nepieceļamies. Es ticu, ka tad vēl tās dvēseles mūsu staigā kaut kur apkārt un vēl komunicē ar mūsu draugiem, ģimenes locekļiem. Es ticu, ka ir kaut kur citas galaktikas, līdz ar to laikam jau arī citi planētieši. Nu jā, tad jau ticu. Vai tev ir sieva? Andrī, man nav sieva. Paskaties, man uz rokām ir šodien divi gredzeni, bet ne uz tā pareizā pirks, jo Latvijā laikam uz šī te ceturtā pirks gredzenes ir jāliek, tad aprecās un viss. Bet nu gan jau, ka būs pavisam drīz. Tagad jāpastrādā, jāizdzied daudz dziesmas, jānofilmē daudz videoklipi, jāpabraukā pa koncertiem. Un tad jau, gan jau, ka kādā koncertā tā sieva arī būs atnākusi un visi būs čiki-briki. Cik gados tu sāki dziedāt? Es sāku dziedāt noteikti 3-4 gados. Es piedalījos Cālī. Ir tāds, gan jau, ka jūs bērni arī zinat, ir tāds dziedātāju konkurss. Tur laikam bija tāda noteikti, kā jau, man liekas, visiem Latvijas mūziķiem tāds viens no pirmajiem koncertiem un viena no pirmajām skatuvēm. Tur es sāku arī dziedāt un tad jau visu mūžu tā arī kaut ko dungoju katru dienu mājās, uz skatuves studijā. Ar kādiem sporta veidiem jūs nodarbojaties? Es nodarbojos ar ļoti daudz sporta veidiem. Pirmdiena 8:00 vakarā man ir boksa treniņš, otrdien no rīta 8:00 man ir peldēšanas treniņš. Šodien vēlāk es eju uz vienkāršu sporta zāli, paskrietu un pacilāt visādus dzelžus. Un tie laikam ir tādi viss izteiktākie sporta veidi, kuriem es esmu šobrīd pievērsies. Bet bērnībā, tik es biju tā tik maziņš, cik tu, tad es vispār baigi maz sportoju. Es krosus nevarēju noskriet, es vienmēr šmaucos kaut kur, jo visi jau bija aizskrējuši. Un tad es tur skrēju pakaļ kaut kāds tur tās aizvelsies un es nevarēju noskriet. Un tad es ar krūmiem tur kaut ko mēģināju šmaukties, bet pēc tam kaut kā sāku vairāk un vairāk sportot un tagad, es domāju, mans sporta skolotājs būtu diezgan lepns par maniem sasniegumiem, jo šeit es noskrienu arī kādu maratonu vai garo distanci un pievilkties arī jau es māku. Tā kā sportojiet arī jūs un tas jums dzīvē noteikti būs ļoti, ļoti liels veselīgs plus. Vai tev patīk mainīt frizūru? Un kāda ir tava mīļākā frizūra? Tu esi ļoti cīga, Emīlija. Jā, man frizūras laikam mainās tikpat bieži, cik laikapstākļi ārā. Tagad man ir šī tāda frizūra. Nesen piecēlos, dušā nepaspēju, tāpēc uzliku cepuri. Bet jā, nu šobrīd esmu blonds, jo arī šovu laikā man stilis pārveidoja par blondīni, jo viņi domāja, ka es nāku no Baltijas, no Latvijas, un no, es dzīvoju par Baltijas jūras, un tas tāds baltietis ar blondiem matiem. Esmu atbraucis no Rīgas, no Latvijas, bet man patīk mainīties, man patīk ne tikai matus mainīt, man patīk arī stilu mainīt, man patīk apģērbu mainīt, un man liekas, tas ir mūsu tāds sajūts un tas mūsu dzīvi padara interesantāku un netik garlaicīgi, netik palāku un mēs varam ar to, man liekas, tikai
padarīt visu to dzīves stāstu daudz interesantāku. To mēs varam atcerēties, jā, man jau arī toreiz bija īsi mati, vai man toreiz bija gari, vai blondi, vai sarkani man nav bijuši, paldies Dievam, es domāju, ka arī nekad nebūs. Bet, jā, matos ir spēks kaut kāds, laikam. Kas, tavuprāt, ir lielākā bagātība? Lielākā bagātība ir viss tas, kas tev ir sirdī, kas ir tavā dveselī, kas ir tavas zināšanas, kas ir tavas labestības kaut kādas izpausmas un jā, lielākā vērtība un dārgums un tas viss ir tas, kas ir tevī cilvēkā iekšā, nevis tas, kas tev ir virsū vai tev ir krekls pa 5 eiro vai pa 500 eiro, tam nav nekādas nozīmes, jo tas viss pats svarīgākais tik tiešām ir šitēm te iekšā. Pabeidz augstskolu? Nu, šitāds āķīgs jautājums. Es esmu vesels divas augstskolas iesācis, bet tā man dzīvē sagadījās, ka nesanāca pabeigt nevienu ne otru. Nevis tāpēc, ka nesanāca un man bija slikts atzīmes, bet tas, ka dzīvē tie ceļi iegrozījās, tas ir tā, ka es devos citos uz citām valstīm uz kādu laiku, citos projektos, un es sapratu, ka tas, ko es gribu dzīvē darīt, tā ir skatu, tā ir dziesmu radīšana, un to sežot, nu, to laikam nevar jums bērniem laikam teikt. Bet, ne, mācīties vajag, esmu pabeidzis Rīgas domu korskolu, un man bija ļoti labas atzīmes, un es ļoti cītīgi mācījos, bet augstskola, tas jau ir tas vecums, kur tad tev izdomā tā kārtīgi, vai ko tu dzīvē gribi darīt, vai tu gribi būt skatuvs, vai tu gribi būt ārsts, vai tu gribi būt ķīmiķis, fiziķis vai ekonomists, tad, nu, protams, šīs te visas profesijas tajās ir nepieciešamas, lai tev ir labas zināšanas, tāpēc, nu, jāmācās ir visu laiku, un es arī šobrīd ļoti daudz mācos, negluži sēžot augstskolas krēslos, bet tāpatās nodarbojos ar vokālu, ar dejošanu, ar grāmatu lasīšanu, ar gudu grāmatu lasīšanu, tā kā tas viss ļoti palīdz un zināšanas un mācīties, tas ir, man liekas, vispār jādara visu savu dzīvi. Kā sauc tavu frizieri? Es tev varu iedot arī viņas telefonu numuru. Manu frizieri, es patiesībā staigāju pie vairākiem frizieriem. Nav tā, ka es eju pie viena un tad es pie viņai 10 gadus un tad viņa vai viņš man apgriež matus tā un tā. Es eju gan pie Diānas Peitona, ir tāda Latvijā arī jauka meiteņa, kur arī ļoti labi dziedu, un es ceru, ka viņai viss izdosies. Es eju arī pie Aleksandra, un es eju pie citiem šeit Latvijā kolēģiem, kas man apgriež. Un patiesībā man jau tur daudz neko nevajag. Man vajag to dzeramo mašīnīti, ko nodzīt, sānus, un pārējais jau tur tā. Tāpēc man patīk īstenībā staigāt cepurēs, jo tad tev nav par neko jādomāt, uzlaist cepuru un viss ir kārtībā. Vai tev ir mājadzīvnieks un kā viņu sauc? Manu mājadzīvnieku sauc Bruno, bet viņš ir iedoma mājadzīvnieks, jo tāds īsts mājadzīvnieks man mājās nav, bet viņš ir iedoma mājadzīvnieks, kas man mājās dzīvo, bet es nezinu, kas par dzīvnieku viņš ir. Un viņš man vienmēr sagaida mājās. Jā, bet viņš ir kluss. Un viņš daudz nerunā. Kāda bija tava lielākā palaidnība skolas laikos? Oho, šis ir grūts jautājums. Tas bija tik sen. Es arī gribu sēdēt pie tās zaļās tāfeles, tādā skaistā uniformā, kā jūs visi tur sēžat. Lielākā palaidnība varētu būt, ka laikam saliet maisiņos ūdeni un tad mest un tad netīšām trāpīt viss striktākajai skolas skolotājai un tad prieki nav liela. Vai tu no kaut kā baidies un kāpēc? Es baidos no vis kaut kādām lietām, protams, tur iet tumsā pa kriminālāko rajonu pilsētā vai uzkāpt visaugstākajā Rīgas mājā un stāvēt tā uz maliņas. Tas man noteikti būtu ļoti bailīgi. Bet tas, no kā es noteikti baidos, ir siļķi kažokā.
un es nekādi nevaru uz viņu paskatīties, es nevaru nekādi ieelpot siļķes kažokā aromātu. Kur ir tālākā vieta uz pasaules, kur tu esi bijis? Es tā vienreiz skaitīju, kuros kontinentos es esmu bijis, tad man ir sanācis būt gan Ziemeļamerikā, gan Eiropā, protams, ļoti daudzās Eiropas valstīs, gan Āzijā. Esmu bijis ar Rīgas domu zēnu kori koncertūrē uz Japānu, Tokiju un vēl tur pārējās Japānas valstis. Ar jauniešu koru Balsis esmu bijis Austrālijā, kas arī, man liekas, ir laikam sanāk vistālākā vieta. Arī tur mēs braucām dziedāt un koncertēt. Es esmu bijis arī Āfrikā, pašā Āfrikas lejā, tur, kur ir labās cerības raks, Cape Town, Dienvidu Āfrika. Vienīgais, kur es neesmu bijis, tā ir Dienvidu Amerika un, protams, Ziemeļpols un Dienvidu pols. Jeb kā tur pareizi ir, es neesmu bijis skolā. Antarktika un Antarktīda, tur es neesmu bijis. Bet man ļoti gribētos aizbraukt vēl uz visiem pārējiem kontinentiem un visu tālākajām vietām. Un ceļot vispār ir baigi forši, tad tu vari daudz ko redzēt, vari daudz ko uzzināt par citām kultūrām, par citiem cilvēkiem, par to, kā viņi dzīvo. Jo mēs jau tad dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam, bet mēs aizbraucam uz tādu, nezinu, uz Meksiku vai Brazīliju un skatāmies, viņi dzīvo tā. Un tas ir ļoti interesanti paskatīties, kā tad viņi dzīvo. Tu esi mūziķis, dīdžejs un modelis. Kas patīk vislabāk? Una, man patīk, ka tev ir sarkana bītlena. Tev ir citādāks mazs ietērps kā visiem citiem. Bet man visvairāk patīk dziedāt, man patīk rakstīt dziesmas, man patīk kāpt uz skatuves kā dziedātājiem. Kā dīdžejam man patīk to darīt arī, protams, man ļoti patīk un visu dzīvē es daru ar to, kas man ļoti patīk. Bet tas ir tā, ka tu izmanto citu mūziķu dziesmas lielākoties un tad tu viņus spēlē. Visi cilvēki tur dējo, visi priecīgi un visiem visi forši. Un modelis laikam tā vismazāk, jo nu, es teikšu godīgi, es neesmu nekāds supermodelis. Un nekad nebūšu un nekad neesmu bijis un tas ir tāds vairāk hobijs savulaik es esmu to nedaudz darījis un tā ir tikai un vienīgi laba pieredze un viss, ko mēs dzīvē daram, tā ir ļoti, ļoti tāda laba pieredze, bet jā, visvairāk man patīk būt tieši mūziķim, rakstīt dziesmas un dziedāt un tas ir tas, kas pēc mums arī paliks. Uz kādu laiku vismaz YouTube cerams neizdzēsīs pirms pēc 70 gadiem. Kāds ir tavs mīļākais ēdiens? Mans mīļākais ēdiens. Man patīk vienkārši ēst. Es varu ēst stundām un gadiem. Man garšo visādi svaigi dārzeņi, svaigi augļi, svaigs ēdiens, protams. Bet citreiz arī trešās dienas kartupeļa apcepta tādi ar olu. Es gaidu visādus svērkus vienmēr, jo tad var uzēst rosolu un kotlets un visu kaut ko tādu. Bet tā ikdienā es ēdu diezgan pareizi, diezgan veselīgi. Es atceros skolā, mums mācība bija tāda veselīga uztura piramīda. To es cenšos vienmēr galvā atcerēties. Es neēdu čipšus. Man čipsi nevar teikt, ka negaršo, bet nu, man liekas, viņi nav labi mums. Es neēdu ziļķi kažokā, kā jau jūs uzzinājāt. Mans mīļākais ēdiens ir arī noteikti saldu. Man ļoti garšo visādas kūks un šokolādes un saldējumus. Es varu nopirkt lielu saldējumu kastu un pēc 5 minūtēm tur no tā saldējuma kastē vairs nekas nebūs. Bet to es daru tikai tādās reizēs, kas esmu kaut ko izdarījis. Vai, teiksim, pirms 3 dienām es nofilmēju videoklipu, es visu dienu filmēju, es biju ļoti noguris un man nebija laika paēst. Un tad es aizgāju mājās, es nopirku lielu saldējumu kastu un es biju ļoti laimīgs. Es esmu Markus Rīvu un mans dzīves moto noteikti ir tas, kas man ir šeit uz labā placa iegravēts ar tetovējumu aparātu. Tā ir zvaigzne un tas man asociējas ar to, ka caur ēšķiem uz zvaigznēm. Un to es arī novēlu jums, ka nu, dzīvē visādi gadās sanāk krist un kāpt un,
un iekāpt peļķēs un būt saulītē un visādi citādi dzīvē var gadīties augšā lejā un viskaut kur. Nobrāsties, sasisties, priecāties, smaidīt, bet galvenais ir tas, uz ko mēs ejam, ko mēs gribam darīt dzīvē un galvenais, lai mēs visi esam laimīgi un lai mēs to laimi varam dot viens otram. To es arī jums visiem novēlu.